šodienā Ķeguma novada Tomes tautas nama folkloras kopā graudi svin 5 gadu jubileju. Un mēs atrodamies Birzgales novada Lindes parkā pie Daugavas. Jo viss sākās ar Slaidēnu pilskalna meklēšanu. Mēs atradām Slaidēnu pilskalna vietu, izlūkos gājām un sapratām, ka gribam tur iedegt ugunskuru Baltu vienības dienā. To mēs arī šodien izdarījām. Un pēc tam turpināt rudens saulstāvju svinības Lindes parkā. Uguns plostiņš kā uguns zīme palaista Daugavā arī vienotībai. Un pēc tam tiks iedegts ugunskurs pakalnu sētā un mēs sagaidīsim rudens saulstāvjus godinot ražas novākšanas laiku un pateicoties Dieviņam par novākto. Es pārdzirdu tuvalam galvu teviņo sīgā balos. Es pārdzirdu tuvalam.